Labvakar, cienījamie skatītāji! Jūsu uzmanībai Latlato Džokers, Džokers 7 izlozes, kā arī Euro Jackpot 13. novembra izlozes video ieraksts. Uz šo izlozi Euro Jackpot uzkrājuma prognoze bija 32 miljoni eiro. Euro Jackpot izlozē tika izlozēti šādi skaitļi. Pirmais skaitlis 23. Otrais skaitlis 49. Trešais skaitlis 27. Ceturtais skaitlis 19. Un piektais skaitlis 26. Un tagad izlozēsim papildu skaitļus. Pirmais papildu skaitlis ir 10. Un otrais papildu skaitlis ir 3. Euro Jackpot izlozēti šādi skaitļi. 19, 23, 26, 27, 49 un papildu skaitļi 3, 10. Un tagad jūsu uzmanībai Euro Jackpot šīs nedēļas izlozes rezultāti. 5 skaitļus un 2 papildu skaitļus vakar uzmanējis viens spēlētājs Vācijā, un viņa laimests ir 32.657.956 eiro. Un šeit arī pārējās laimestu grupas un laimesti. Laimestu uzkrājums nākamajai izlozei 10 miljoni eiro.